Šodien valsts prezidenta amata kandidāti tikās ar vairākām saimes frakcijām. Tikmēr Lielbritānijā daļa tautieši pat nav pamanījuši, ka Latvijā drīz būs jauns prezidents. Divi amata kandidāti, Edgars Rinkevičs un Elīna Pinto, pēdējo gadu laikā ir apmeklējuši diasporas pasākumus, tādēļ zināmi labāk par Uldi Pīlēnu, kuru vārdu zina retais. Ko Lielbritānijā dzīvojušie latvieši domā par šīm vēlēšanām, stāsta kolēģi Ilze Kalve. Hokeja fani teicami pārzina visu, kas saistīts ar hokeju. Gan mūsu spēlētājus, gan iepriekšējo spēļu rezultātus, gan Latvijas izredzes iekļūt ceturtajā finālā. Taču par to, kurš kļūst par Latvijas prezidentu, intereses nav. Man ir vienalga vārdi uzvārdi, es par viņiem neesmu neko dzirdējis. Un es gribu vienkārši, lai Latvijas tautē ir labs prezidents, kas stāv par savu tautu. Vai arī Vīķe Freiberga likās labā? Jā, man likās labā bērnībā. Cik es biju dzirdējis, kad es mazākos gados biju ļoti maziņš, cik man vecāki viņš atsaucās, likās labā vairāk Vīķe Freibergā. Es jūtos tā kā atsavienots no tās, teiksim, visas politiskās pasaules, kas notiek šobrīd Latvijā. Un vēl jau vairāk, kas ir prezidents, man ir ļoti tā kā sveša tēma, tāpēc, ka mēs neesam tie, kas ievēl prezidentu. Vēl, ko gribat, nekas mūsu valstī īsti nemainās, un tas ir skumji. Protams, tagad ir, teiksim tā, krīze visur, jā, bet ir pagājuši entie gadi, pirms, kad Latvijā sākās, un uzlabojumi nav nekādi. Pensionāriem varbūt pielikt 5 eiro pie pensijas, kas nekādu baigo iespaidu nedod. Man mamma ir pensionāra. Vienīgais, ka prezidents jau nenosaka. Bet tur ir vēl daudz cilvēku, kas var ietekmēt, kam ir balss un kas var ietekmēt, bet kā ir redzēts, ka viņi tur snauž un tas ir skumi. Burtiski ir vienalga, kas ir prezidents un kas nemainās Latvijā, tāpēc mēs arī esam šeit, Anglijā. Ja būtu viss ideāli, tad jau mēs nebūtu Anglijā nemaz. Tie, kuri tomēr sako politiskajiem notikumiem Latvijā, visbiežāk min Edgaru Rinkeviču un Elīnu Pinto. Es redzēju, ka viena no kandidātiem ir sieviete. Manuprāt, mums ir vajadzīgs tāds sievietes raksturs. Mazliet nomainīt kaut ko citu. Mums ir laba pieredze jau bijusi ar sievieti prezidenti. Es domāju, ka šoreiz arī varētu pamēģināt. Pēc manām domām Rinkevičs diezgan kvalificēts priekš prezidenta amata. Ja mēs vēl skatāmies, ka viņš sadarbojas Eiropas komisiju un šeit, ka viņš nesīs prezidentu vārdu un darīs daudz labas lietas, kas pienāks viņu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Korbijas, Lielbritānijā.